pērn nedaudz pieaudzis zagto automašīnu un arī zagto rezerves daļu skaits. Valsts policijas un arī apdrošinātāja topā jau gadiem pirmo vietu ieņem Volvo lukturi. Joprojām zog arī automašīnu spogulīšus, stūras iekārtas un vadības blokus. Kamēr likumsargi iesaka iegādāties aizsargierīces pret zagšanu, autovadītāji, kuri apzagt, aicina sakārtot lietoto rezerves daļu tirgu. Plašāk Zandozola Balode. Ik viens, kurš kaut reizi mainīs savam Volvo spuldzīti, zinās, ka kopš brīža, kad tiek attaisīts motora pārsegs un izņemts Volvo lukturis, paiet mazāk par minūti. Un to zina arī ik viens zaglis. Tā, uzmanīgi. Un lukturis ir rokā. Zagļu vidū pieprasīto Volvo Latvijā ir daudz. Lukturi ir viegli izņemami un salīdzinoši dārgi. Nevelti jau vairākus gadus zagto rezerves daļu topā Volvo XC90 un XC60 lukturi ieņem pirmo vietu. Topā ir Volvo lukturi 267 gadiem, pēc tam iet par še 79. Nu, tad mazāk BMW un Volkswagen, ja tur pa 30 tad gadījumiem. Tas tops ir būtībā diezgan nemainīgs. Tie ir Volvo lukturi, tie ir Volvo vadības bloki, tie ir BMW stūres, BMW vadības bloki. Vispārējais uz šī te nosauktā fona būtībā nobāla. Volvo lukturas atzīmes ļoti smuki korelē ar ekonomisko situāciju. Kad ekonomiskā situācija uzlabojas, zog mazāk, ekonomiskā situācija pasliktinās, zog vairāk. Par zagļu veiklību nesen pārliecinājās arī žurnāliste Volvo īpašniece Andra Ceriņa. Četros naktī izdzirdot troksni, viņa pamodās un ieraudzīja zagļus, kas savu darbu jau bija padarījuši. Es tā kā stāvēju, tā teikt, nakts pidžamā. Un čībās es tā arī izskrēju ārā. Un es skrēju viņiem pakaļ, bet, nu, protams, es viņus nenoķēru. Un tad, kad es atgriezos, tad es konstatēju, ka mašīnai ir izsists loks, ir noņemti lukturi. Naudas izteiksmē nodarītais skaitējums ir ap 1000 eiro. Tagad Andra jaunos lukturus ir gan marķējusi, gan apdrošinājusi. Pēc sarunas ar policiju viņa secināja, ka cerības atrast konkrētos zagļus ir minimālas, un Andras ieskatās zādzības veicina nesakārtotā lietoto auto rezerves daļu tirzniecība. Lietoto automašīnu detaļu tirgotājus neviens neuzrauga, un faktiski sanāk tā, ka tev nozog, un ja tu pie lietotā automašīnu detaļu tirgotāji, lietotā automašīnu tirgotāji pērc detaļas, tu faktiski nopērc pats savu nozagto mantu, jo tur neviens nekontrolē, no kurienes nāk tie lukturi. Valsts policijā saka, ka auto zagļus ik pa laikam izdodas noķert. Zog gan grupējumi, gan dara to vienatnē. Pārsvarā zog tumšās neapsargātās vietās, visbiežāk mikrorajonu pagalmos. Šī noziedzīgajā Rūpalā, ja tā var izteikties, ir ļoti laba starptautiskā sadarbība un, teiksim, tos lukturus, ko nozog pie mums, aizved piemēram uz leišiem, tos lukturus, ko nozog leišos, atved pie mums, nu, kas attiecīgi apgrūtina arī policijas darbu. Lai arī paši saimnieki apgrūtinātu zagļu darbu, apdrošinātāji un policija iesaka nevien lukturu marķēšanu, bet arī motora pārsega bloķētāju un pašu lukturu bloķētāju, bet drošāk, ja auto neatstāja neapsargātā vietā. Zandozo Balodalovs Peršovicis, Latvijas televīzija.